Tikpat kā zemē iebāzti, tie neskaitās. Viss tiek ievests, kas visa zaļot zināms. Mūsu manti ir daudz labāka un tīrāka, to mēs arī zinām. Nē, mums ir jāpērk kaut kur no kaut kurienes. Es gāju piemēram uz Matis tirgu. Ņemiet šitos āboļus, tie ir ievesti. Es esmu no kurienes. Nu kaut kur es nezinu, no kurienes tie bija. Ievest. Es teicu, nē, es gribu Latvijas āboļus. Mēs vienmēr audzējam paši savus āboļus. Kur te tie ir? Nu tie nav tik labi, tie tur ir tārpie. Es teicu, tas ir labi, tārpiņš zin, kas ir labs. Jā, viņš neiesādās ar zaļo tā ābolā iekšā. Tārpiņš zin, ka mūsu ābols ir labāks, tāpēc viņš tur iet iekšā un ēd.